12. maijā jau trešo reizi norisinājās reputācijas vadības konference par komunikācijas izaicinājumiem digitālajā laikmetā Reputation Time. Konferencē tika diskutēts par digitālās revolūcijas izaicinājumiem pēcpatiesības pasaulē. Tas ir cilvēkiem, kuriem interesē reputācijas jautājumi, kur saprot, cik svarīgi šīs lietas ir viņu pamatdarbā vai biznesā vai citā jomā. Īstenībā uz tādām konferencēm mēs atnākam, lai pārliecinātos, ka mums ir taisnība. Jautājums vienmēr ir bijis, kā to taisnību vai tos faktus nodot tālāk tiem, kuri no tās patiesības, no tiem faktiem izvairās. 18. maijā no 10:00 līdz 16:00 Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā atzīmēs Starptautisko augu aizsardzības dienu, kurā apmeklētāji interaktīvā veidā varēs izzināt dabas daudzveidību. Vai tu esi Latvijas Universitātes absolvents? Ja jā, tev veicās, tu esi pabeidzis Latvijas labāko universitāti. Un šajā universitātē tagad darbojas absolventu klubs, kurš 19. maijā aicina tevi un tavus draugus uz dārza svētkiem Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā. 19. maijā ierašanās no 5, bet pa īstam iesvaļā 7. Tā kā laipni aicināts būs Pērkons, domāju, Kulakovs nevis no debesīm. Būs pulteji, būs jautri. Tiekamies botāniskajā dārzā.